pamati interesē par diriģenta profesiju, Aigaram Merī visticamāk tika ieliktē Emīla Dārziņu zēnu korī, kurā viņš savulaik dziedājis. Vēlējies iestāties Dārziņu mūzikas skolā, kur gan nesot izturējis konkursu, tāpēc mācījies Jelgavā. Jelgavā es tieši sāku piedalīties Republikas kordiriģenta konkursos, Latvijas Republikas kordiriģenta konkursos, kur piedalījās jaunie kordiriģenti no visas Latvijas. Un tur bija pārsteidzoši labi rezultāti. Šie rezultāti man lika izšķirties pa labi, jo arī visu laiku esmu arī rokmūzikā darbojies un bija jāizšķirās tad šis akadēmiskais virziens vai rokmūzika. Ņemot vērā labos rezultātus konkursos, Aigars Merī izšķīrās studēt Latvijas mūzikas akadēmijā, daudz laika pavadījis kordiriģēšanas nodaļā. Vēlāk maģistrantūrā studējis orķestra diriģēšanu. Ikdiena ir ļoti aizņemta, tāpēc, kad man ir gan Jelgavā orķestrs, Jelgavas kamerorķestrs, gan arī Ventspilī ir orķestrs, Ventspils kamerorķestrs, un Ventspilī ir arī jauktais kors, un Ventspilī ir jāveic arī virsdiriģenta pienākumi, un arī Latvijas Nacionālās operas kora vadītājs es esmu, un arī vēl kaut kādu blakus projektu, varbūt kādu izrādi jānadariģē operā. Un jābūt ļoti disciplinētam. Ļoti skarbs režīms, bet to var. Varbūt ne visi to var, bet vispār to var. Šogad Meža parka estrādē Aigaram Merī uzticēts diriģēt Raimonda Paula tautas dziesmu Arojā ar vāciešu vārdiem. Mēs kopā ar Kasparu Adamsonu strādājām Latvijas Nacionālās operas korī. Un šobrīd viņš arī strādā operā, viņš ir diriģenta statusā, es joprojām esmu korī. Un viņš man piedāvāja šo dziesmu un viņš man piedāvāja arī šo virsdiriģenta godu. Man bija pārdomas. Man tās pārdomas joprojām ir, ja? bet es tomēr nolēmu šo izaicinājumu pieņemt. Pirms koncerta Meža parka lielajā estrādē Latvijas reģionos diriģenta vadībā notikuši daudzi mēģinājumi. Jautāts par to, vai pirms lielā koncerta ir satraukums, Aigars Merī atbild šādi. Radošais uztraukums ir vienmēr, bet radošais uztraukums ir arī pirms katra mēģinājuma, vai izdosies sasniegt iecerēto rezultātu. Tā kā es teiktu, ka ir jauks radošs uztraukums. Varbūt, kad tieši tad, kad man būs jāiet Meža parkā jākāpj kopkoru priekšā, varbūt tās izjūtas būs nedaudz radikālākas un asākas. Aigaru Merī virsdiriģenta godā Meža parka estrādē varēsim vērot 6. jūlijā, koru lielkoncertā Tīrums dziesmas ceļš. Uldis Birziņš, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.